Lijā tās galvenās lielie virzieni ir digitalizācija, eksporta atbalsts, nu un ir jauno produktu attīstība, kas tiek realizēta caur biznesa inkubatoriem un voucher programmu. Un ir vēl viņiem tāda arī programma, tur augsts specializācijas darbinieku algas tur daļēji nosedz uz kaut kādu periodu. Nu, lūk, ja digitalizācija, tie ir visādi digitāli risinājumi, un uzņēmumam galvenais mērķis ir efektivizēt, automatizēt, aizstāt manuālo darbu, tur palielināt produktivitāti. Tad eksporta atbalsts savukārt ir, kur uzņēmējiem, kuri vēlas iziet eksportā, un lai iziet eksportā, mārketinga izmaksas ir gana lielas, un ir daļu no tām ar atbalsta intensitāti arī, nu, teiksim tā, vidēji uz pusi, Lijā atbalsta, un tie, kas to zina, to izmanto. Vienīgais, ko šajā programmā, ja nekas nav mainījies, neatbalsta, ir tekošās kaut kādas mārketinga, tur sociālo kontu uzturēšanas izmaksas un dažādu marketologu, kas ir tieši, nu, sociālo kontu uzturētāji, ja tādi freelanceri vai uzņēmumi, kas to dara, teiksim, viņu rēķinus. Bet viss, kas saistās tur sākot ar izbraukumu izstādēm, konferencēm, foto, video, satura veidošanu, marketinga nolūkiem, call centru darbības, ja tur apzvanīt puse Eiropa, piemēram, ja, ar to tam un vēl dažādām izmaksām var dabūt atbalstu.